Īstenojot Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansēto ūdensaimniecības sakārtošanas projektu Lielvārdē, no 5. septembra līdz 12. decembrim tiks daļai apgrūtināta transporta kustība un slēgtas ielas. No 5. septembra līdz 7. oktobrim tiks slēgts Gaismas ielas posms no Raiņa ielas līdz Laimdotas ielai un daļai slēgta Dievkalnu iela. No 12. septembra līdz 7. oktobrim daļai slēgta kustība par Raiņa ielu no Austriņu ceļa līdz Edgara Kauliņa ielai. No 5. septembra līdz 2. decembrim Spīdols masīvā slēgs Vītola ielu. Iedzīvotāji būvdarbu laikā lūgti nenovietot transporta līdzekļus rakšanas zonās.